Ar 35 remake darbu izstādi noslēdzies Jāņa Simsona Madonas mākslas skolas atbalsta biedrības projekts Remakes grafiskā intuīcija. Realizējot jau otro projektu, Madonas mākslas skola iegādātas 5 grafiskās planšetes, ar kuru palīdzību projekta dalībnieki savu fotoattēlu ar datorprogrammas palīdzību pārnesa kādā sev iemīļotā mākslinieka darbā. Pirmā saskarsme ar šo grafisko planšeti nav varbūt uzreiz veiksmīga, tāpēc ka pie viņas ir tādai labai intuīcijai jābūt, kā veidot šo te, jo tā nu, nav parastā tomēr rota un ar pildspalvu it kā darbojas. Bet nu, lielākā daļa ir izdevušies, manuprāt, citus un pat nevarēja atpazīt. Mums te audzēkni ļoti smīķņāja un domāja, kas tie tādi ir. Nevarēja atpazīt gan skolotājs, gan viens otru. Tā kā process ir labs, arī gala rezultāts, manuprāt, veiksmīgs. Lai arī pasaulē šī nav novitāte, Madonā šāda veida nodarbības bija kas jauns un interesi piesaistošs. Ikviena jauna iespēja, tas kaut kas interesants. Nu, šī arī bija tāda jauna iespēja izmēģināt gan jaunās tehnoloģijas, nu, gan arī brīnišķīgi iespēja pārtapa pilnīgi citā tēlā. Nu, uz to mirklu un arī vēlāk iesties tajā. Kā uzsver projekta dalībnieki, mākslas skolas audzēkņi, pedagogi un citi interesenti, remakes ir sava veida meditācija un atklājuma par sevi zemapziņas līmenī. Brīžam pat apbrīnojums ir rezultāts redzot, cik atbilstoši autors savai būtībai izvēlējies mākslinieka darbu. Tas ir Rembrandta laika augstmanis, nu, neapšaubām ir bagāts un pārticīgs cilvēks. Nu, ikdienā tas skolotājs bieži tāds laikam, kad nemēdz būt. Nu, un vismaz šinīti mākslas darbā ir iespēja, kāpēc ne, izdzīvot bagātu augstmani. Tieši šī iespēja iejusties citā tēlā, varbūt pat sajūtu līmenī piepildīt kādu nepiepildītu sapni, kā arī apgūt jaunākās tehnoloģijas, šķitis visinteresantākais arī 5 projekta dalībniekiem no biedrības Mēs saviem bērniem. Bērniem tas bija kaut kas jauns, un darboties ar šīm planšetēm, un tā kā tas tāds jauns izaicinājums un gandarījums arī, kad mēs varam strādāt arī tādā veidā. Biedrība apvieno bērnus ar īpašām vajadzībām, un katra jauna pieredze, jaunas prasmes ceļ bērnu pašapziņu un veicina bērnu attīstību. Neraugoties uz dažādām diagnozēm, uz šie bērni veiksmīgi startēja šajā projektā un ar labiem rezultātiem, un tas rezultāts ir ļoti nu, manā skatījumā ļoti labs, teiksim, ja? Un man tāds gandarījums, ka tiešām šiem bērniem pašiem ir prieks par saviem darbiem. Kā tad patika un kādā tēlā tu iejuties? Nu, man patika un es tā kā sevi iztēlojos balerīnas tēlā. Jā, tas bija nedaudz sarežģīti, bet kopumā gaita ir labi. Vai tu gribi turpināt šādu veidu nodarbības? Ja būtu iespēja, tad jā. Kā stāsta skolotāja Aiva Titova, interese par datorgrafiku strauji pieaug. Tādēļ nodibinājuma Cemeks iespēju fonds projekta ietvaros iegādātās planšetes ir liels iegūms, kas ilgtermiņā tiks izmantots arī skolas darbā. Audzēkņi tiešām ļoti izmanto viņas tāpēc, kad ir iespējams zīmēt uz viņām principā tādas tā kā gleznojuma attēlot, jo īstenībā šī ir ļoti populāra novirze arī ikdienā. Un mums jau ir tā, ka daži audzēkņi jau ir palūguši vecākiem un jau iegādāts arī jau no ģimenes puses grafiskās planšetes un top ļoti, ļoti labi darbi. Lai iedvesmotu datorgrafikā un citās tehnikās tapušu darbu radīšanai, ar nākamo gadu Madonā tiks izsludināts konkurss jaunajiem māksliniekiem vecumā no 14 līdz 21 gadam. Jebkurš jaunais mākslinieks, kurš ir uzgleznojis vai uzzīmējis vai kādā citā tehnikā izgatavojis 6 līdz 10 mākslas darbus, iesniedzis viņus mākslas skolā, šeit ir noorganizējis savu pirmo, iespējams tiešām pirmo personāla izstādi, un šādas izstādes mēs esam plānojuši, kad gadā notiks vairākas. Personāla izstādes nākamā gada nogalē tiks izvērtētas, piešķirot nominācijas un veiksmīgākajiem arī naudas balvas.